Labdien! Šī video virtuvmanis sauc Žanna, šo recepti atbalsta internet veikals ķeķis.lv. ķeķis.lv tu atradīs visu nepieciešamu mēdienu pagatavošanai un cepšanai. Šodien man būs piparkūks. Glazūras pagatavošanai vajadzēs pūdera cukuru, sola, citronas sula un mīklai, sviests, medus, brūnais cukurs, skābs krējums, olas, milti, cepamais pulvers, sāls, un visvisādi te maisiņi piparkūkām. Piparkūks man būs medus, tātad man vajag sviests, cukurs, medus, sāls, tas šķipsniņi man. Un jāliek viss uz uguns. Tā. Tagad nepārtraukti jāmaisa, līdz cukurs izkurs. Lūk, smuki. Jā, tagad pievienoju klāt piparkūks garšvielas. Un iemaisu. Tagad pārliešu lielā traukā, lai ātrāk man te pazīst. Pagāja minūtītes 5, bet tā masa nav tāda karsta, viņa tāda silta. Tagad pievienoju klāt krējumu. Olu. Un cepamo pulveri. Visu kārtīgi jāsamais. Neredz sāk darboties, cepamais pulvers iet tāda reakcija. Redzi balta, pufīga mīkla paliek tāda. Skaista masa. Tagad pakāpeniski jāpievieno izsijātus miltus. Iemaisu to pirmo daļu, tad pievieno nākamo. Tāpēc šādā veidā iemaisu visus miltus. Redz, mīklē jābūt arī tādai ķepīgai. Nu redz, kāda mīkla ir. Šāda te, mīksta, ķepīga. Tagad jāņem visu plēvīti. Plēvi ir virsū. Tagad uz kādu stundiņu jāliek leduskapī, lai mīkla atpūšās. Pagāja gandrīz vai stunda. Nu, lūk, šāda te smuka mīkla. Pārkais pāri miltus. Sadalīšu uz pusēm, lai būtu vieglāk darboties. Nu, aptuveni kā 3 mm biezumā. Formiņas ir dažādas, plasmas un metāla. Ņemšu sākšu arī glīti.
Cepeškrāsnis man jau silst uz 175 grādiem, ieslēgt augšu un apakšu. Jāiekļūt cepamais papīrs. Tā, no pirmās pusītes sanāca šāds te divas plāts. Būs diezgan daudz piparkūks. Tagad likšu cepeškrāsnī. No visa māja smaržo. Burvīgi. Nu lūk, šo recepti es paņēmu dobeles dzirnavnieks uz paciņas bija rakstīti, ja? Pirmo reizi šo izcepu. Nu, ļoti smuki. Un garšīgi arī, ja? Tik daudz man sanāca no puskilo miltiem. Un tagad, lai pastāv padzīst, un pa šo laiku taisīsim glazūru. Vajadzēs olas baltums. Protams, olas kārtīgi jānomazgā. Citrona sula, vai nu citronas kāpa atšķaidīta ar ūdeni, vai nu arī dažas piliens etiķi var pielikt. Tas ir tā, lai regulē to cukuru garšu. Tagad mazliet apmājas un pievienoju klāt pakāpeniski ūdens cukuru. Tagad jau uzreiz, te pūdra cukurs ies pa gaisu. Vajadzēs konditorijas maisiņš. Un, protams, visus piedarums varēs atrast internetu veikalā ķieķis.lv. Protams, te man glazūru uz visiem cepumiem arī nepietiks, man arī nevajag, visas arī netaisos, dažas tikai zīmēju šo glazūru. Nu, kaut kā šādi īpaši zīmēt jau nemāku, bet, nu, kaut kā jau tā smuki sanāk. Un kamēr vēl glazūra ir mīksta, vajag uzlikt paspēt dekoriņus. Manas piparkūkas gatavs. Es nosvēru, man sanāca 300 kilo. Nu, ļoti daudz garšīgs, tiešām. Dobeles dzirnavnieks, viņš tā kā receptē raksta, ka jāliek piparkūku garšvielums no 20 līdz 30 gramiem, bet es pieliku 10, man pilnīgi pietiek, tas ir pēc manas garšas, ja? Jo man negašo pārāk tādu piparainu asi. Nu, jāskatās jau, ja? Kā nu kuram. Nu, šāds te cepumi kraušķīgi sanāca. Lūk, šādi. Garšīgi tiešām. Super! Nu kā vienmēr, paldies par uzmanību! Šo recepts atbalsta internetu veikals ķieķis.lv. Ķieķis.lv tu atradīsi visu nepieciešamu ēdienu pagatavošanai un cepšanai. Uz tikšanos!